Pirms 50 gadiem esmu dzimis Rīgā, Biķernieka slimnīcā 6 no rīta. Bērnu dienas man pagāja teikā. Mums bija ģimenes dārziņš, šķērtat uzrāpošu koku galā, lūkojos uz Rīgas jumtiem un lasīju Karlsonu. Skolā gāja Natālijas draudziņas ģimnāzijā, kur pabeidzu 1993. gadā. Arī augstskolā mācījos Rīgā, kur pabeidzu Latvijas Universitātes politologus. Rīgā ir divas lietas, kas pietrūkst – cilvēku un investīciju. Kopš 90. rīdznieku skaits ir samazinājies par trešdaļu. Un nu mēs esam 600 000. Ir aizbraukuši daudz okupantu, un tas ir labi. Taču pilsētu pametušo vidū ir arī latvieši, kas aizceļojuši uz Īriju, Angliju, Vāciju un pat Jaunzēlandi. Mums šos cilvēkus jādabū atpakaļ. Pērn kopā ar Ogres mēru Egilu Helmanu viesojos Vācijā, Anglijā un Īrijā, kur runājām ar tautiešiem par atgriešanos mājās. Uzklausījām cilvēku stāstus. Daudzi ir ar mieru atgriezties. Izcils reemigrācijas piemērs ir Dāvis Viļņums, kurš nu jau gadu kā dzīvo Baldonē. Mans vārds ir Dāvis Viļņums, un gandrīz 12 gadus savas dzīves es esmu pavadījis šeit, Londonā. Mana pirmā meitiņa arī piedzima šeit, tomēr Londona nav vislabākā vieta, kur uzaudzināt bērnus. Rīgā mums no emigrācijas jāatgriež vismaz 1000 ģimenes. Sauksim latviešus atpakaļ, jo Rīgā pie varas jābūt latviešiem un pilsētu jāpadara par 21. gadsimta modernu Eiropas pērli.